Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šobrīd valsts austrumos vietām zem skaidrām debesīm gaisa temperatūra ir mazliet zemāka, bet pārējā valstī rīts ir siltāks. Dienas laikā gaisa temperatūra Kurzemē paaugstināsies ap 13-14, līdzīgi arī valsts vidienē Austrum Latvijā no 11 līdz 13. Šodien bez nokrišņiem un arī vēja brāzmas vairs nebūs tik spēcīgs, līdz ar to šķitīs, ka ir mazliet siltāks. Rīgā rīts bez nokrišņiem, arī dienas laikā lietus nav gaidāms un maksimālā gaisa temperatūra šodien galvaspilsētā sasniegs plus 14 grādu, savukārt uz vakarpusi Rīgā ap plus 7, plus 9 grādiem. Īsi par laiku arī turpmākajām dienām būtisks izmaiņas laikapstākļos nav gaidāms. Vēl joprojām būs silts un arī samērā saulains laiks. Naktis gan kļūs mazliet jau vēsākas. Mīnus 1 plus 9 piekdienas naktī dienā ap 11-14. No mīnus 1 līdz plus 8 grādiem naktī uz sestdienu, savukārt dienā plus 11 plus 13.